Čau, te Gustavo, un te ir mini ar kultūru klubu, un es mēģināšu uzminēt dažas dziesmas pēc to tekstiem. Sākam. Viņi man izkurīja visu saltu. Nu, skaidrs, ka tas ir kaut kas ļoti svaigs. Nu, es varu tikai minēt. Es tā reāli nezinu. Varbūt Rolands Če? Nē? Ok, kas tas ir? Ziedu viju esmu ļoti maz klausījies. Tikai tad, kad kāds man saka, zini, kas ir ziedu viju? Un tad uzliek. Mans prāts bija kā neprātīgs kliedz, bet tā bija tu, kas teica man bēdz. Nezinu. Lauris Rēniks. Sirds okay. Sirds sadega neparasti. Liels sveiciens Laurim. Atceroties to, pa manu ādu rāpo skudras un pakausī vēl strāvo volti. To es zinu. Tas ir Ksanta variāts dziesmas skudras. Yes. Vienu vismaz esmu uzminējis. Pasauli apkārt veido skaistu gleznu. Es tajā esmu netīši uzstriepts straips. Tas ir kaut kas zināms. Man šķiet, ka tas ir Ants vai Edvārdi. Toču nē? Toču nē, tas ir Viņķis ar Patrišu. Pareizi. Jā, es zināju un sajaucu. Es uzreiz kaut kā attiecināju, bet es šito vēl nesen klausījos vairāk kārt. Bet es vēl, man acīm redzot atmiņā, vēl tā kā neiegāju, ka šis ir Viņķa. Tagad es atcerēšos. Tu saki nē, ja pamostos es pagaldē, es tikai vienkārši lauku zēns. Andris Ērglis? Es minu. Kas varētu būt vienkārši lauku zēns? Es nezinu. Labvēlīgais tips alumīnī cūka. Ok. Jā. Vienkārši lauku zēns Fredis. Sveiciens visiem, kurus es neuzminēju. Es klausīšos jūsu dziesmas, mācīšos no galvas, lai nākamreiz es atminētu visu.